Zinu, mūsu portālā jautā tāds. Sprūčs ir izteicies, ka Latvijā ir nepieciešams rīcības spējīgas, atbildīgas un arī godīgi pārvaldītas pašvaldības. Kā gan, lai tās tādas būtu, ja nozars atbildīgais ministrs pat nepapūlas aizstāvēt pašvaldību intereses, runājot par iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārdali ar valsti? Tā jautā Zinu. Nu, ja redzat, kāda situācija šobrīd ir. Ir 119 pašvaldības, no tām tikai 8 pie varas ir, vai 9. Valdošā koalīcija, tātad vai nu vienotība, vai Zatler partija, vai Nacionāla apvienība. Pārējās visās ir, teiksim tā, opozīcija. Un šobrīd valdība ir pieņēmusi lēmumu, ka vajag atņemt naudu pašvaldībām, lai tās nevarētu realizēt ar likumu tām uzliktās funkcijas. Tā rezultātā diskreditēt pie varas esošos pašvaldībās, jo nākošā gada 1. jūnijā gaidāmas vēlēšanas. Un ja mēs skatāmies caur šādu prizmu, tad Sprūdža, Vilka un visas valdošās koalīcijas darbība, kas vērsta pret pašvaldībām, izņemot dažas izredzētās, viņas ir loģiskas, saprotamas, bet neattaisnojamas. Nu, jūs zinat, ka, piemēram, Sprūdža iedeva 7 miljoni latu Daugavpilī, ar noteikumu, ka Daugavpils domas priekšsēdētāja, mana kolēģa iesāsies Zatlera partijā, ko viņa arī izdarīja. Nu, droši vien, kad arī citi pagasti būtu gatavi vai novad iestāties Zatlera partijā, ja viņiem maksātu miljonus par šo te. Cita lieta, ka tā nauda nav ne Zatlera, ne Sprūdža, bet tā ir valsts nauda, valsts budžeta nauda. Un šāda dalīšana pēc partijas principa, viņa neatbilst demokrātiskas valsts principiem, jo faktiski būtu jādala nauda pēc konkursa kārtībā, ja, jeb arī pēc visiem zināmiem saprotamiem kritērijiem, kur tad visi varētu arī piedalīties. Nu, lūk. Kāda šobrīd ir situācija? Jūs pagājušajā nedēļā minējāt, ka doma skatīs jautājumu par to, ko darīt ar dalību Latvijas pašvaldības savienībā. Vai ir pieņemts kāds lēmums un ko jūs darīsiet ar turpmāko dalību? Nu, redzat, jo tad valdība piedāvā Saeimai, un, protams, arī tā notiks, samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokli no 25% uz 24%, plus no nākošā gada 1. Jūlijā samazināt neapmokamo minimumu uz vienu aprūpējumu no 780 latiem. Kopā tas abi šie punkti kopā samazina pašvaldību ieņēmumus, vēl citi tur punkti ir. Nu, pieņemsim, ja Sprūdža grib, lai visi domes deputāti būtu uz algas, tad tas ieprasa pašvaldību budžetos papildus 18 miljonus. Ja saskaita kopā ieņēmumu samazinājumu pašvaldību budžetos un izdevumu palielinājumu, tad kopā veidojas caurums pašvaldību budžetos par 73 miljoniem latu. Tas ir par visām pašvaldībām? Vispār pašvaldībām kopā, jā. Bet un valdība piedāvāja 73 miljonus kompensēt ar 5,6 miljoniem nabadzīgākajiem novadiem, un šobrīd tiek apgalvots, ka vairākums pašvaldību tam piekrita, it kā viņi nesajēc, ka 73 miljonus nevar aizstāt ar 5,6 vai 6 miljoniem. Nu, lūk, mēs jā, un pie tam tajā protokolā, tur ir tāds interesants ieraksts, ka ministru kabinets uzskata, ka pašvaldības piekrita, ka pašvaldībām no iedzīvot ienāk nodokļu atskaitījumu būs 80% apmērā. Pašvaldības prasīja 85, jo vajag kompensēt šo te ieņēmu samazinājumu, jo samazinās nodokļus, bet to ja nesamazina pašvaldības, to dara valsts. Tad viņai jākompensē ne uz pašvaldību rēķinu, bet uz citu nodokļu rēķinu, valsts nodokļu rēķinu. Tā ir viena lieta. Un tad, ja tam būtu atskaitījumi, jābūt apmēram 85, arī tas faktiski īsti nekompensē. Bet, ja, piemēram, visi deputāti ir uz algas, kā Sprūdža to grib, un noteikti likumu, tas prasa 18 miljonus vienu papildus izmaksas, jā. Un tur vēl citas izmaksas, jā. Nu, vat, nu lūk, un tam mēs, un kā viņi uzskata, ka bija balsojums no ministra kabinetas, uzskata pašvaldības, ka 80% atskaitījumi ir. Jausleņš ierakstīts, ka nebija tāda balsojuma, tie protokolā mēs lasam. Nu, tad mēs pieņemam domē lēmumu, ka nu, tu vajag sasaukt ārkārtas domes sēdi, tad noskaidrot, kāds tas balsojums bija.
Ja vairāk mums pateica, ka balsojums bija par to, ka ļoti labi 73 miljoni nav vajadzīgi, tad mums tāda dalība tādā organizācijā neapšaubām nav vajadzīga, tad mēs, protams, konsultējamies ar Rīgu un citām pašvaldībām, jāvieto cita pašvaldības savienība. Kā alternatīva? Kā alternatīva, protams, protams. Jo organizācija ir vajadzīga, bet nu, daudzās vietās ir vairākas organizācijas, tas jau nekas. Nu, vēlams būtu, teiksim, nu, tad mēs censtos, lai mūsu organizācijai pievienojas vairākums. Nu, vairākums tādā ziņā, ka pārstāv lielāku iedzīvotāju skaitu. Un tad arī nu, līdz ar to pārstāv vairākumu. Jā. Vai Latvijas pašvaldības savienība kaut kā ir reaģējis uz šo domas? Nu, mēs aizsūtījām pagājuši ceturtdienu, cik es saku, Jaunslēņš kaut kur ceļoja pa pasauli. Šodien viņš ir, šodien ir trešdiena. Nu, pagaidām nekādas reakcijas nav. Jā. Bet, nu, bet laiks ļoti maz, jo budžets tiek skatīts Saeimā. Līdz ar to pašvaldībām vajadzētu kaut kādas aktivitātes veikt. Katrā gadījumā ir redzams, ka nu, būt ar tādām pašvaldībām kopā, kuras nesaprot, ka 73 miljoni ir vairāk nekā 6 miljoni, nu, es uzskatu, nav jēgas. Jā. Pie tam, kas ir slikti, ka viņiem nav aprēķina, viņiem nav nekāda analīze, viņi uz ausis to visu klausās, balso, nu tā ar naudu nerīkojas, tā sarunas nenotiek. Vajag sagatavot savu pozīciju, pozīcija bija 85%. Valdība piedāvāja savu rīcību, vajadzīja uzklausīt valdību, pateikt paldies, reku durvis mēs aizslēdzam un diskutējam, kamēr vienojamies, vajadzētu nevis ka vairākums, bet ka vienojas visi, tā jau nevar, ka vairākums balsos, mazākumam jāpakļaujas. Tas jau, kas tas par demokrātisko centrālis, kas bolševiku organizāciju, vai? Ļeņins viedoja bolševiku organizāciju 1904. Gadā. Tur bija tāds balsojums par demokrātiskā centrālis un principiem. Nu, lūk, tā kā mēs, protams, nesteiksimies, bet tas, ka ir krīze pašvaldības saimniecībā, to nav nemazāku šaubu. Vai ir kāds konkrēts termiņš, līdz kuram jūs nesteiksieties? Nē, nu ir budžets. Valsts budžeta termiņš. Tā, ka budžets ir pieņems, tad pavēli, pa kaut ko runā. Nu, tad vilciens ir aizgais. Nu, ja vilciens ir aizgais. Jūs reaģēsiet diezgan drīz. Jā, diezgan drīz, jā. Mm.